Re, viss ēters ir te. Pabeidzām, es pieminēju opozīciju demokrātijā. Protams, reāls opozīcijas esamība ir ļoti būtiska. Mēs to vēl jo skaudrāk izjūtam tagad, skatoties uz to, kas notiek, piemēram, Krievijā. No otras puses, ja mēs paskatāmies tajā praktiskajā saimas darbā, nu, pārbalso jau lielākoties. Viņus, viņi ir skaļi, viņi pauž savu neapmierinātību. Kāda ir jūsu tā pieredze? Kā praktiski, nu, ietekmē opozīcijas darbs, koalīcijas lēmums, koalīcijas likumu šo pieņemšanas procesu? Cik tur ir liela tā vērtība pievienotā? Nu, vismaz mūsu laikā, es domāju, ka pievienotā vērtība bija absolūti nulle. Jo ļoti daudz bija militāru personas, kas jau tā bija agresīva pret mums. Un pie tām ļoti ļauni cilvēki Eināram paveicās, bet man blakus sēdēja briesmoņi, Rubiks un ak Dievs, Alksnis un Lūk. Un jau no viņiem nāca tāds augstums, tāds ļaunums. Un nedod Dievs kaut kur satikt Ždanoks kundz, tas vispār bija briesmīgi, jā, Lūk. Tāda viņa bija pārsvarā ļaunuma, naida pilni, un tāpēc es vispār domāju, ka tagad tas ir, paldies Dievam, mainījies, jo varbūt ir izauguši kaut cik, bet, nu, redzot pēdējo Rosļikovu, vai kā to partiju sauc, necenšos pārāk iegaumēt, jo domāju, ka nebūs uz ilgiem laikiem ceru Lūk. Un es domāju, ar tādu naidu pret Latviju ienākt šodien pēc 31 gadu, kā mēs esam brīvi, tas nav normāli. Nu, protams, opozīcijas partijas ir ļoti atšķirīgas, un arī šajā saimā mēs redzam, tas opozīcijas sastāvs ir gana raips. Kā jūs redzat, kādu lomu opozīcija spēlēs turpmākos 4 gadus? Nē, no demokrātiskā sabiedrībā opozīcija vienmēr būs, jo gal galā ir daudz un dažādu cilvēku, un katram ir savs viedoklis par darāmajām lietām, un katram ir savs viedoklis par atbalstājumajiem politiķiem, un to arī atspoguļo vēlēšanu rezultāts. Tas ir tikai dabiski. Mums būtu totalitāra valsts, ja mums opozīcijas nebūtu, ja būtu tikai viena partija vai viena koalīcija. Nu, un, protams, tātad saimas vairākums izveidos valdību un pārvaldīs valsti. Turpmākos 4 gadus savukārt opozīcija vienmēr var kritizēt vēlams konstruktīvi valdošās partijas un piedāvāt savu programmu, savus mērķus, redzējumu, politiku, ja? Un mēģināt tad savu vēlētāju loku paplašināt uz nākamajām vēlēšanām. Ja? Tas ir opozīcijas darbs, tātad kritizēt, uzraudzīt un gatavoties. Savukārt varas partijas, protams, ar saviem darāmajiem darbiem var mēģināt savukārt opozīcijas vēlētājs pārvilināt, ja? Nu, lai viņiem sekmējās. Katrā ziņā saprotiet, ka tāda sacensība ir tiešām nepieciešama. Ja? Sacensība rada attīstību. Būtu Jā, ļoti garlaicīgi, ja tā nebūtu. Nu, katrā ziņā opozīcijai pārvilināt koalīcijas vēlētājus ierasti ir bijis krietni vieglāk nekā otrādi. Ja mēs skatāmies uz pašu koalīciju, nu, arī tur jau nereti izveidos kaut kāda iekšēja opozīcija, varbūt tādā jautājumā vai citā. Šodien te jau izskanēja komentārs, ka nav tā, ka viņi tur ļoti mīl viens otru. Vai tas vispār ir vajadzīgs, lai konstruktīvi kopā strādātu? Ja tas nav ar naidu, ja tas ir tiešām, kā Enārs teica, konstruktīvi pie jautājumiem, tad jā. Bet ja es iekšā turu kaut kādu asmeni pret sev blakus strādājušā partija, kas jebkurā brīdī var pēkšņi iznākt un izvirst uz ārtu, tas ir slikti. Iepriekšējā saimā jūs to novērojāt? Jā, nevelti sajuku vienu no partijām, un es nebrīnīšos, ja arī šeit tā notiks. Tiešām nebrīnīšos. Repšs kungs, kur jūs jūtat to robežu, kad nu nav jādraudzējās, ir jāstrādā? Nav noteikti jāmīl, ir jāprot sadarboties, un tāpēc katrai partijai, katrai politiķu grupai ir savs mandāts, ko viņiem ir devis vēlētājs, un šī mandāta ietvaros viņiem ir jāstrādā. Un, protams, ka valdošai koalīcijai jāprot savā starpā vienoties, kas varbūt nav viegli reizēm, ja, bet ir nepieciešami un produktīvi. Un es domāju, ka viņa to sekmīgi tiks galā. Tas ir politika darbs un uzdevums. Un, manuprāt, pats svarīgākais ir tas, vai viņi varētu šobrīd vienoties patiešām par kādiem lielajiem mērķiem. Nu, valsts drošība, valoda un enerģētika jau šodien izskanēja valsts prezidenta diezgan programmatiskajā uzrunā.
būtu labi, ja tik tiešām visos strīdos diskusijās tomēr valdošā koalīcija vai pat visu Saeimu kopumā varētu vienoties par dažiem lielajiem mērķiem, ko mēs turpmākos 4 vai 10 gadus arī sasniegsim. Ja tos jau pirms kā laiki iezīmējāt, iespējams jūsos arī ieklausīsies, bet jūs pieminējāt valsts prezidentu, šī ir Saeima, kurai būs arī jāvēl jauns valsts prezidents. Kā jūs prognozējat šo procesu? Nu, ja es būtu deputāte, es noteikti balsot par Egilu Levitu, jo viņš ir izcils jurists, viņš ir liels domas cilvēks, prāta cilvēks, ļoti gudrs cilvēks, kas var būt vēl daļai sabiedrības, nav līdz galam izprotams, jo viņš nav varbūt tik atvērts pret sabiedrību, tik tāds, kurš usist var uz pleca. Bet es esmu tiešām klausījusies viņa runas ar interesi, un tas, ko viņš dara arī ārvalstīs, manā uztverē ļoti svarīgi un būtiski valstī. Un tomēr tas ir pamats, ka ir stabils, gudrs jurists, kurš zina likums, kurš zina starptautiskos likums un kurš var pārstāvēt valsti, jebkurā starptautiskā institūcijā, valstī, jebkurā situācijā. Un tomēr šobrīd pēc politiskās retorikas šķiet, ka varētu nebūt pietiekami liela atbalsta šajā Saeimā Egilam Levitam. Repškungs, kāds jūsu vērtējums vai vajadzētu meklēt šo atbalstu? Tik tiešām šodienas prezidenta uzruna bija ļoti programmatiska, ļoti saturīga un laba. Pat bija pilnīgi skaidrs, ka viņš ir viens pilnvērtīgs partneris valdības veidošanas procesā un izvirz uzstādījumus par darāmiem darbiem nākamajai valdībai. Nu, tas bija tā ļoti labi. Nu, es savukārt redzu valsts prezidentu kā personu, kur varētu varbūt tiešām ņemt aktīvu dalību tajā vispār nacionālo mērķu formulēšanā. Jo, redziet, vispār nacionāliem mērķiem mums vajadzētu būt tādiem, kas stāv pāri atsevišķai partiju koalīcijai, varbūt pat atsevišķai valdībai. Un tieši valsts prezidents būtu tā amatpersona, kas varētu ar šādu iniciatīvu nākt, viņu atbalstīt un arī sekmēt. Nu, tas būtu, ja to mums izdotos, tad tas būtu viens epohāls darbs, ko viņam, protams, vēsture atcerētos un varbūt arī atbilstoši Saeima novēlētu. Tātad Saeima novērtētu. Ja? Es vēl gribēju papildināt, ka Levits ir tieši tas no augstākajām valsts amatpersonām, kurš pēdējos gandrīz 4 gadus, gandrīz katrā savā uzstāšanas reizē ir aizstāvējis latviešu tautu, latviešu valodu, izglītību latviešu valodā un vienmēr bijis vērsts pret Latviju ar atklātu sirdi. Tā ir mans pilnīgi pārliecība. Redzēsim, kā šis Saeimas sasaukums novērtēs to, ko jūs teicāt, un droši vien ne tikai šodien. Man jāsaka paldies jums par sarunu, paldies, ka atradāt laiku. Pievienojamies Madarē.